Labdien! Mani sauc Evelīna Plostniece, un es mācos Ventspils mūzikas vidusskolas 4. Kursa mūzikas vēstures un teorijas nodaļā. Šodien uz sarunu esmu aicinājusi savu skolotāju un gan Latvijā, gan pasaulē ievērojumu komponistu Rihardu Dubru. Labdien! Tātad skolotājs un komponists. Kā jūs raksturot šīs profesijas? Vai man viņas jāraksturo kopā vai atsevišķi? Nu, droši vien atsevišķi. Vai salīdzināt viņas var? Nu, jā. Patiesībā jau laikam ir tā, ka tad, kad tev ir kaut kāda specialitāte un kad tu sasniedz, varbūt zinām, pieredzi, es domāju, tad jebkurš cilvēks šādā situācijā varētu būt arī skolotājs un to, ko viņš māk un zina, nodot tālāk. Ar tām radošām profesijām ir, jā, viņā ar viņām nevis ir, bet nav pārāk viegli. Jo tajā brīdī, kad tu raksti, strādā un radi, tad tu esi ļoti brīvs cilvēks, es domāju, domāšanā, tad tu mazliet pieprasi no savas apkārtnes, lai tā tev šo brīvību dod un ļauj. Un, nu, kā loģiski tādās situācijās, tad notiek daudzas nevisai regulējamas lietas. Toties strādājot par skolotāju ir nepieciešama zināma kārtība, precizitāte, darba izpildīšana laicīgi, jo kā gan citādi tu vari to prasīt no skolniekiem, ja tu pats to nedari. Jā, un te, nu, komponists ar skolotāju nonāk zināmās pretrunās. Mm-hmm. Un tā grūtākā lieta ir uzturēt kaut kādu balansu šo abu profesiju starpā, lai neciestu nevienu, ne otru. Jo var gadīties tā, ka ja es esmu pēkšņi pārāk pārņemts ar pedagoģijas lietām, ar savu skolotāju darbu, ka es kļūstu pārāk apnicīgs savā radošajā darbā un par daudz kārtīgs. Šis balans ir jāatrod. Tas laikam ir grūtākais. Mm-hmm. Un kas tad ir tas, kas jūs pamudināja izvēlēties vienu un otru profesiju? Par komponistu es laikam sāku vēlēties kļūt ļoti agri. Jo kaut kāda 8 gadu vecumā, es jau mācījos mūzikas skolā, bet es pēkšņi sāku zīmēt visādas notas uz papīra, kas bija gauži smieklīgi, jo dabīgi tādā vecumā, ko tu cilvēks citu var, tu var pamatā kopēt to, kas tev patīk, un tas bija tāds gauži slikts Mozarts, kas tur tajā brīdī radās. Jā, bet man, jāsaka, tagad par brīnumu man ļoti ātri bija skaidrs, ka tas ir tas, ko es gribu darīt. Attiecīgi, es pats centos mācīties, attīstīties un doties tajā virzienā, lai šo varētu piepildīt. Un kas ir, paldies Dievam, arī labi izdevies, man šķiet. Ar to skolotāju bija tā, ka es biju 2. Kursa students un drusciņ vecāks nekā pārējie 2. Kursā, jo pa vidus man tur tādi dažādi interesanti padomu laika piedzīvojumi gadījās, bet par to šodien nav jārunā. Un loģiski, tad, kad tu esi kaut cik pieaudzis cilvēks, tev vajag darbu, jo tev kaut kas ir jāēd. Un mammai naudu nevar prasīt vairs tajos gados. Tad es gluži vienkārši aizgāju uz Jūrmalas muzikas skolu, kur es biju pats arī mācījies un apjautājos, vai nu tur nebūtu kaut kas darāms. Un darāms bija, un tā tas man ievilka, un šī jau ir 37. Sezona kopš es no pedagoģijas darba vaļā netieku. Mm-hmm. Iespaidīgi, jā. Iepriekš kaut kad mūsu sarunās jūs esat minējis, ka jums patīk strādāt skolā. Tad varbūt jūs kaut ko iegūstat no strādāšanas ar bērniem? Nu, es domāju, ka ik viens cilvēks strādājot savā profesijā kaut ko iegūst. Un manuprāt, sevišķi iegūst tie, kuri tieši strādā ļoti daudz ar cilvēkiem. Jo tā strādāšana jau nekad nav vienā virzienā. Tu saņem arī vienmēr kaut ko pretī.
Tu saņem pretī priecīgu labdienu vai dusmīgu uzredzēšanos pēc stundas, ja kaut kas nav bijis kārtībā. Bet tās emocijas jebkurā gadījumā apmainās. Un mēs bagātināmies un augam un izglītojamies visi, ne tikai skolnieki, bet arī skolotāji. Tas ir manuprāt, pašsaprotami. Man ir bijis viens mazs brīdis, kad es viens mazs pusgada pārtraukums šeit pedagoģiskajā darbā, kad es biju tā kā nolēmis, ka es, nu, viss ir skaisti 30 gadi nostrādāt un kļūsim tagad par brīvmākslinieku un strādāsim radoši. Bet, nu, kaut kā tā sanāca, ka Ventspils muzikas vidusskolas aicinājums bija pārāk spēcīgs un bija grūti pretī turēties, bet tas nav tas, ko es pat laban vēlos uzsvērt. Es vēlos uzsvērt, ka pēc pusgada pārtraukuma es nonācu atpakaļ klasē. Es pēkšņi sapratu, ka tas bija tas, kas man šo pusgadu bija trūcis. Kaut gan tajā brīdī, neesot pedagoģiskajā darbā, man likās, ka viss ir kārtībā. Bet nonākot atpakaļ tajā situācijā, es pēkšņi sajūtu, tas ir pierasti. Tas ir kaut kas tāds, kas man ir vajadzīgs. Nu, tā tas turpinās. Ļoti jauki. Varbūt jūs varat pastāstīt, kā sākas jūsu ikdiena, darba diena, kā komponistam, teiksim. Nu, tas ir tāds riskants jautājums. Nu, man ar to darba dienu ir tā, es esmu absolūti izteikta pūce, vakara cilvēks, līdz ar to rīti vienmēr ir tādi ļoti lēni, kad man ir vispār jāsaprot, kas es esmu, kāpēc es esmu. Ir vajadzīgs dažs tasas kafijas. Un tad tā diena lēnam aiziet un rīta cēliens visbiežāk ir dažādas organizatoriskās lietas, kur es atbildu uz pāris desmitiem e-pastu, kurus es katru dienu saņemu. Papildus tiem arī vēl skolnieku. Tie nav šai skaitā skolnieku e-pasta ir atsevišķa sadaļa. Protams, ka jau katram cilvēkam ir kaut kādas lietas, kas mājā nepieciešamas, vai nu iepirkšanās, vai sakārtot kaut ko sadzīvē, tad rīta puse pamatā aiziet šīm lietām, tad seko ļoti, ļoti radošs process pusdienu pagatavošana. Jūs šai ziņā es jūtos ļoti radniecīgs ar Rosini, jo man ļoti patīk rosīties virtuvē. Un es uzskatu, ka, teiksim, kāda laba, garšīga ēdiena pagatavošana ir tikpat radošs process kā mūzikas komponēšana. Jā, tā kā tad, kad man laiks to atļauj, man nav jābūt skolā un nav jāmāc, tad dienas vidū parasti man var atrast tieši virtuvē, kur es tiešām ar patiku rosos. Jā, un tad pēc tam ir tas laiks, kad es lēnām ķeros klāt pie mūzikas rakstīšanas, jo pēc pusdienā es jūtos pietiekam pamodies. No jā. Un tas var ilgi diezgan ilgi. Jā, gadi dara savu, kādreiz es mierīgi varēju strādāt līdz 4-5. Nu, jā, un pēc tam jau pēc kādiem 8 būtu augšā un darīt tālāk. Nu, tagad jā, nu, līdz 2:30 tas tā ilgst. Bet sākot no pusnakts ir visradošākais un ražīgākais laiks. Arī tā iemesla dēļ, ka viss pārējie guļ, un neviens man vairs netraucē ne ar kādiem jautājumiem. Ne. Nu, tā diena izskatās apmēram šādi. Jūs jau pieminējāt bišķiņ par tiem saviem paradumiem, komponēšanas. Varbūt jums ir kaut kādi, nezinu, rituāli, pirms jūs sākat rakstīt kaut ko? Es īsti nezinu. Nu, jā, nu. Dažkārt man patīk, ka manā istabā deg svece. Man ir citreiz ir tāda sajūta, ka man to mazo liesmiņu, to gaismiņu vajag. Tas ir kaut kāds tāds punkts, uz ko es varu ļoti koncentrēties. Un tā apziņa, ka tā tomēr ir gaisma, uz ko es koncentrējos, tā rada tādu patīkamu sajūtu.
Nu, kādi citi vēl rituāli? Iespējams, jau ka ir kaut kas tāds, ko es daru regulāri, bet nu, tas nav nekas tāds ļoti nozīmīgs. Mm-hmm. Ieslēdzu datoru, piemēram, jā, jo ar roku es nerakstu jau ļoti sen vairs un esmu par to laimīgs. Nu, jā. Atgriežoties atpakaļ pie tās darba ikdienas, varbūt kaut kas atšķirās no ikdienas, kad skolotāja darbs tiek darīts? Nu, tad, kad skolotāja darbs tiek darīts, tad patiesībā komponents netiek. Nu jā. Jo šis darbs tomēr ir ļoti, ļoti paņemošs un nu, ir diezgan grūti savienot galvā un domāšanā abas šīs lietas. Es tā kā varu pievērsties vienam vai otram. Nu, citreiz gadās es varu pa kluso atzīties, ka, ja skolnieki raksta kontroldarbu, tad dažkārt es dažas notis pa to laiku datorā pierakstu. Mm. Nu, viņi jau neredz, ko es tur rakstu. Jā, bet, ja man ir pēkšņi kaut kāda ideja, ko es varētu kaut kur uzlabot kādā skaņdarbā vai kaut ko izdarīt, es dažkārt to tā pa klusam izdaru stundu laikā. Bet tā radīt no kaut ko pilnīgi no jauna, nu tā īsti nevar, tāpēc ka es uzskatu, nu, ja es esmu šeit un ja es strādāju ar cilvēkiem, tad tas un tik daudz, cik es spēju, tas man jāvelt viņiem ir. Tāds jautājums, vai jums šķiet, ka jūsu ikdienas dzīve ir interesantāka nekā citu cilvēku? Un, ja jā, tad ar ko tas saistās? Es domāju, ka nē. Jo manuprāt, un ne tikai manuprāt, ir tā, ka profesija nepadara vienu cilvēku labāku par otru vai īpašāku par otru. Katrs cilvēks, kurš dara labu savu profesiju, ir atzīstams un brīnišķīgs. Un ja, piemēram, galdnieks uztais kādu skaistu mēbeli, tad viņš ir tikpat labs un atzīstams kā komponists. Līdz ar to, nē, es nedomāju, ka mana ikdiena ir kaut kādā veidā īpašāka vai savādāka. Ikdienu jau cilvēks veido pats, un tas, cik viņa ir interesanta vai atšķirīga, tā ir tikai no katra paša atkarīga. Mm-hmm. Vai komponisti dara tikai to vien kā komponē? Nu, mēs jau noskaidrojam, ka varbūt arī komponists un skolotājs ir vēl kādas citas iespējas. Iespēja ir daudz, un es domāju, ka komponisti to arī dara. Es jau pieminēju ēst gatavošanu, un galā, kā jau es teicu, es neesmu vienīgais. Mm-hmm. Es domāju, ka ir ļoti daudz, bet pirms mums visiem ir bijis vēl Rosini. Mm-hmm. Ja, kur, es nemaldos, tur bija tas slavenā atbilde uz jautājumu, kad tad būs gatava operas uvertīru, uz ko viņš atbildēja, pagaidiet, man tikai vēl jāpabeidz šī mērce. Jā. Ja. Tā kā man dažkārt ir arī līdzīgi. Jā. Nu, ir daudzas lietas. Tagad pēdējā laikā man vairs nav tik daudz laika tam, jo jāsaka, mana tā komponista un šī darba dzīve ir attīstījusies diezgan pamatīgi. Un man vairs nav, piemēram, laika pašam remontēt savu automašīnu, bet, teiksim, komponists automehāniķis vienu laiku bija brīnišķīgs salikums. Mm. Es tā sacītu, ar prieku to arī darīt. Es man arī, tā ir viena no lietām, kas man patika. Jauki, jā. Kur jūs smeļaties iedvesmu savām kompozīcijām? Laikam jāsaka, ka domāšanā. Man ir no bērnības, es diezgan daudz un ilgu laiku augu pilnīgi viens. Dziļos laukos kopā ar veciem cilvēkiem, kuri bija ar maniem vecvecākiem, kuri bija dabīgi aizņemti ar zāles pļaušanu, govs slaukšanu, mm-hmm. un kas no laukos visi darbiņi ir, kur arī man lika klāt. Un tas bija jādara, bet tā kā viņi ar to bija aizņemti un viņi īpaši nesatraucās par to, ko
kā tad man vajadzētu izklaidēt, ha, mūsdienās, ja, kā tas strādāt, tad es biju gan apmierināts, piemēram, ar to, ka es varu gulēt zālē un skatīties, kā tur kaut kāda kukainīša rāpos ar tiem zāles stiebriņiem un veseli pasauli ārkārtīgi interesanti. Un šādā, un arī līdzīgā veidā, ja, es esmu jau no bērnības nonācis pie tādas patīkamas sajūtas, kad es varu vienkārši fantazēt. Es varu kaut ko skatīties un ļaut, lai tas, kas, ko es redzu, lai tas manā galvā strādā un apaug ar dažādām lietām. Un es iztēlojos, kā varētu būt tas, ja tieksim, šai situācijā lietas, ko es redzu, būtu savādāk izkārtotas, cilvēki ietu savādāk pa ielu. Un patiesībā šī te fantazēšana pamatā ir tā, kas to iedvesmu tā kā veicina un stimulē. Man tā īsti nav tā, kā citi saka, es aizēju pastaigāju uz kaut kur kādā skaistā vietā vai smeļos iedvesmu no dabas. Protams, cilvēki tas uzlādē, bet tā tiešā veidā uz manām attiecībām ar muziku tā tieši tas neiedarbojas. Es vēl atceros no saviem laikiem muzikas akadēmijā, es mācījos pie profesora Adolfa Skultes, un viņš vienmēr teica, ai, cik tev ir tik ļoti labi, man māja ir ļoti tuvu pie jūras, tu taču vari iet un pastaigāties katru dienu gar pludmalu un smelties iedvesmu, un tajā brīdī, protams, profesoram, jo tu neko neiebildīsi, un es viņu ļoti cienīju, bet es pie sevis domāju, ko es tur neesmu redzējis? Tas ir viss kaut kas ļoti pierasts un nekāda īpaša iedvesma man nerada. Jā, tā kā laikam viss tāda lielākā lieta ir tāda vienkārši pasēdēšana, pafantasēšana. Un ir vēl viena lieta. Jo tu vairāk strādā, es domāju, tas jebkurā profesijā un arī līdzīgi kā sportā, jo tu vairāk trenējies, jo tev ir vieglāk tālāk. Jo tu biežāk raksti un vairāk raksti, jo ir vieglāk uzsākt katru nākošo skaņdarbu. Tā kā, nu, es nezinu, kā tur ar tā mūzām ir, bet, nu, ja tādas ir, nu, tad viena, man liekas, ka man viena visu laiku tur kaut kur blakus ir, viņai nav laika iet prom. Tas ir ļoti jauki. Vai jums ir kāds mīļākais instruments, kam komponēt vai ko klausīties? Mīļākais instruments – orķestris. Jā, tas arī ir instruments, noteikti. Jā, noteikti. Orķestra mūzika, neskatoties uz to, ka man nemaz tik ļoti daudz nav dīvis tā izdevīgi, bet dzīvē rakstīt, orķestrim ir pietiekami daudz, bet es būtu gribējis vairāk. Nu, tur vienmēr ir tā lieta, ka orķestrs ir milzīgs instruments un ne jau vienmēr uz katru vietu pasākumu un koncertu šo instrumentu ir iespējams atnest. Jā. Tas ir vienmēr drusku sarežģīti, līdz ar to ir tieši tāpat ar šo darbu radīšanu. Jā. Un nevar jau vienkārši tā... Ne, varētu, protams, sēdēt un rakstīt nemitīgi orķestrim, kur tad to likt. Man parasti patīk, ja ir kāds adresāts konkrēti, kuram es zinu, tas darbs būs nepieciešams, tad man arī raitāk veicās ar rakstīšanu. Un tādēļ varbūt tās orķestras mūzikas nav tik daudz, kā es pats gribētu. Bet ir un lēnām top, un jā, laikam visvairāk ir to darbu vienam citam instrumentam, kuru sauc koris. Jā. Bet, nu, tas ir gan loģiski dzīvojot Latvijā, manuprāt. Jā, noteikti. Iepriekš jūs minējāt par to, ka jūs jau agrā vecumā sākāt kaut ko komponēt, atdarinot Mozartu it kā. Vai jums ir padomā vēl kāda komponisti, kas ir jūs ietekmējuši? Jā, to nu es noteikti varētu teikt, jo drusciņ ir bijis tā, ka tu cilvēks no bērna vecuma audz, nu, dabīgi, nu, Mozarts tur ir sākumā, un tad tev ir muzikas, literatūras un vēstures stundas, un tad tev pamazām iepazīstina ar citiem, un tad tu tā kā ej viņiem līdz, aha, tam arī kaut kas jauks, un šitam ar man kaut kas patīk. Tā es esmu mazliet izgājis cauri muzikas vēsturei ar to, kas man ir paticis, un ar to, ko es esmu tā kā
tā kā mazliet uzņēmis sevī no, no šiem komponistiem, jo, manuprāt, tā ir brīnišķīga lieta, ka mēs varam mācīties arī no tiem, kas ir bijuši pirms mums, un mācoties par viņiem, tā sacīt, mazliet trenēt arī savu varēšanu. Mm. Tā kā es te rindē esmu izgājis cauri, un ir daži tādi, kur man ir palikuši, kur vēl joprojām es tā jūtu, ka viņi man drusku elpo pakausī, un es kaut ko daru nepareizi, tad daži no viņiem ir nikni, varbūt viņi man dažreiz arī iekausta mazliet, piemēram, mm-hmm. Beethovens, kurš man vienmēr ir tā, ka Mozarts ir tā kā druska aizgājis maliņā, tas ir mazliet par rāmu priekš manis palicis. Jā, es esmu izaudzis, tas ir skaisti, bet jā, Beethovens noteikti vēl joprojām labprāt klausos un skatos, ko vēl es varētu no viņa mācīties. Tad ir ļoti tādā dīvainā veidā, parasti es zinu, ka es to pasaku, tad uz mani skatās, ka uz tādu mazliet nenopietni cilvēki, jo tas jau tā īsti nevar būt nopietni. Ja mēs runājam par baroku, protams, taču ir Bachs un nekas cits nevar būt. Ja man ir kaut kas par to jāsaka, es vienmēr saku Hendelis. Hendelis. Un, pirmkārt ar savu dzirkstošo dzīves prieku, otrkārt ar... Jā, ar fantastiskajām melodijām un ar visu, visām lietām, kas barokam piedien, bet es tur redzu ārkārtīgi daudz enerģijas. Un tur ir savā ziņā saikne, cik no es esmu lasījis un zinu. Arī Beethovenam Hendelis bija tāda virsotne, uz ko viņš lūkojās un kas viņu saistīja. Nu, tālāk ejot... Tur varētu būt visādas lietas bijušas. Ja mēs runājam, jā, nu varbūt tādā romantisma laikmetā tālāk ejot, tas jau gan tāds īsts vēlīns romantisms, atkal diezgan netipiski Bruckners, ko es pat ilgu laiku nepazinu, bet pirms kaut kādiem gadiem izdzirdot... Maris Jansona interpretācija šeit Rīgā vienai no Bruckneru simfonijām. Tas bija diezgan sen atpakaļ, un tāpēc es varu kļūdīties, bet man šķiet, ka tā tomēr bija desmitā. Es pēkšņi sapratu, kas tai mūzikā ir, un cik dziļas lietas, un cik daudz polifonijas tur ir. Un tas man ļoti saistīja. Nu, mēs it kā Latvijā maz to zinām, bet, piemēram, nu, Austrijā Bruckners viņiem, tas ir Jāzeps Vītols. Un, vienkārši nav nekādu iebilžu. No mūsu latviešu komponistiem laikam bija tā, ka es biju tiksim, skolas laikā ļoti, ļoti pārņemts ar Jāņa Ivanova Dajaradu. Pirmkārt tieši tāpēc, ka tu, kurš gan vēl ir uzrakstījis tik daudz simfoniju kā viņš. Un es arī gribēju pie viņa mācīties. Diemžēl tas neizdevās. Nu, arī mans profesors Adolfs Skulte bija man tāds liels etalons. Ar to, ka viņam bija tā īpašā krāsu dzirde, ar to, ka viņa instrumentācija un orķestris tie ir ļoti, ļoti, ļoti krāsaini un dabīgi. Viņš man to visu iemācīja. Jā, nu, tā jau varētu tā ilgi runāt par daudzām lietām, jo ik pa brīdīm parādās arī kaut kas tāds mūsdienu mūzikā, kas man šķiet tāds interesants, ko varētu papētīt. Un parasti es visu šo komponistu daļu pētu ar vienu tādu domu. Man interesē tie tehniskie paņēmieni, ar kuriem viņi strādā. Un es vienmēr domāju, vai nu, ja viens vai otrs tehniskais paņēmiens, jā, mēs taču drīkstam mācīties. Un vai tur ir kaut kas tāds, ko es varētu lietot arī savā mūzikā. Tīri tehniskās lietas, jā, ne jau tagad... Es aizņemtos viņu skaņu rakstu, nē, bet tā ir tā lieta, kas man interesē, un tad, nu, varētu teikt, es arī turpinu mācīties visu mūžu garumā. Varbūt jums ir padomā kāds konkrēts skaņdarbs no šiem komponistiem, kuru vajadzētu noklausīties noteikti? Tas būtu saraksts, kur man liekas, ja es sāktu lasīt, tad tas būtu garāks par šo interviju. Jā, nu, nē, tā vienā vārdā gandrīz vai nevar pateikt, tāpēc, ka tie virzieni ir tik ļoti dažādi. Nu, tagad es pateikšu kaut ko vienu,
Varbūt to ir vērts noklausīties, bet nu, uzreiz viss kaut kā domās, aha, nu, viņš tikai šitā. Tā lieta ir tā, ka tas cilvēkiem šis kaut kā strādā ārprātīgi precīzi, vienmēr kaut ko pasaki. Viņi izslēdz to, ka cilvēkam varētu būt vēl citas intereses. Jā. Tādēļ es atļaušos neko konkrēti nenosaukt. Tuvojoties intervijas noslēgumam, man ir tāds jautājums, kas man interesēja ļoti, kamēr pati mācījos bērnu skolā. Tātad, kāda ir sajūta būt skolotājam un varēt atrasties un atpūsties skolotāja istabā? O! Oh. Te man gandrīz ir jāuzdod pretjautājums, vai šim jautājumam ir divas dažādas daļas, jeb tas ir kopējā. Tas ir kopā, jā. Tātad skolotājs istabā. Skolotājs skolotājs istabā, īstenībā, manuprāt, tā ir neatņemama skolotāja dzīves sastāvdaļa, jo mēs tur tiekamies, mēs tur runājam. Mēs tur aprunājam audzēkņus. Jā. Protams, jāsaka godīgi, man šķiet, ka man dzīvē nav nekad nācies piedzīvot situāciju, ka tas būtu kaut kas ļoti ļaunprātīgs. Protams, kādreiz ir sašutums par kādu, kurš regulāri nemācās un tā tālāk, bet tā ir patiesībā tā skolotāja istaba. Tā ir arī vieta, kur mēs meklējam risinājumus sarežģītām situācijām, kur mēs viens otram varam dot kādus padomus, izrunāt kādas konkrētas problēmas un mēģināt tās atrisināt. Un tur ir atkal tā cilvēcīgā puse, tas nav augsti, vēsi, lietišķi, tas ir pie kafijas tas un vienmēr ļoti cilvēcīgi. Un manuprāt, ka šādā veidā problēmas atrisināt ir krietni vienkāršāk, nevis apsēžoties pie sarunu galda ar moderātoru vidū. Ja. Jā, es domāju, ka tā telpa, tā skolotāja istaba, ka tā ir tāda svarīga komunikācijas vieta un nepieciešama, jā, kur mēs skolotāji varam ikdienā satikties un kaut kā redzēt viens otru, un neaizmirst, kā cits izskatās. Jā. Noslēgumā es varbūt varētu pateikt kādu novēlējumu tiem bērniem, kas nav vēl izlēmuši vai nespēja izšķirties vai saistīt savu dzīvi ar mūziku. Nu, es teiktu tā, ja jums kaut mazu brīdi ir tāda sajūta, ka ir kaut kas mūzikā, bez kā jūs absolūti nespējat iztikt, tad jūs pilnīgi droši varat iet šo ceļu. Jo, ja jums ir pretēja sajūta, ka jūs mierīgi bez tā iztikt varat, tad varbūt vajadzētu trīs reizes pārdomāt, jo šis ceļš galīgi nav viegls. Šis ceļš ir arī tāds, kurš diezgan stipri ietekmē jūsu līdzcilvēku dzīvi. Tādēļ patiesībā kā par jebkuru profesiju vajadzētu nopietni pārdomāt. Bet kā jau es teicu, ja ir kaut mazākais sīkumiņš, kas jums rada šo te sajūtu, bez tā es iztikt nevaru, tad droši uz priekšu. Paldies par šo interviju, paldies, ka klausījāties. Šī bija saruna ar skolotāju un komponistu Rihardu Dubru.